Sveiciens no Polijas. Vakar ieradāmies pēc garu pārlidojumu no Amerikas. Tagad aizvadīsim nelielu treniņu. Visi jau gatavs turnīram. Aizmugrējus varat redzēt, ka jau ļoti smugs ezers un organizācija Polijā vienmēr ir ļoti augstā līmenī. Trūkst tikai latviešu fani. Es ceru, ka jūs būsiet šonadēļ te Olštinā un atbalstīsiet mūs. Un, mēs ceram parādīt vislabāko sniegumu. Un es ceru, ka jums jau ir šitādi fanu samsmē, fanu krekli. Kā tos iegūt, var iegūt informāciju mūsu sociālajos tīklos. Tiekamies šonadēļ Olštinā.